Tā, labvakar, tauta. Šoreiz uztaisīsim nelielu dzīvo. Es jums sākumā parādīšu, kā izskatās man improvizētā studija. Mašīna. Mūsu atbalstītāja. Milkafē. Brīnišķīgā kafija līdzi. Vakars būs garš, tādēļ es varu atļauties kafiju dzert. Tur man ir ezerā gulbīši, kurus mēs apskatīsimies. Te man ir tāds statīvs. Man visapkārt ir mediju platības. Forša vieta, ļoti, ļoti skaists saulriets. Nu jā, tagad telefonā redzēt nevar. Tādēļ man ir gaismiņa. Gaismiņa, kas man liksies izskatīties skaistākai. Un ko mēs šodien darīsim? Šodien mēs izpētīsim divas termokameras. Kā saka, YouTuber brilles jānoņem, ja izmanto gaismu, lai neatspīd. Nu tad tā. Bet es tā neko nevar redzēt. Tā kā nē, es atstāšu brilles, jūs man atvainosiet par to, kā atspīd. Man šodien ir līdzi divas ietaises. Infiray šis modelis IE3 un Hikmicro modelis Linkspro LH19. Var salīdzināt. Izmēri atšķirīgi. Svars jūtam atšķirīgs arī. Šos te termo skatīkļus, termo monokļus es šodien dabūju uz testu no veikala Diāna Liepājā Avotu ielā 4. Puiši bija ļoti laipni, tagad viņi ir sākuši Liepājā tirgot arī Hikmicro un Infiray. Var dabūt meža kameras, var dabūt termokameras, var dabūt termotēmēkļus, var cekot, būtībā ir pieejams viss pilnais ierīču klāsts, vajag tikai nākt un interesēties. Es dabūju uz testu, lai jums varētu pastāstīt, kas šīs par ietaisēm. Var cekot, ļoti interesanti, ļoti vienkārši. Absolūti vienkārši lietošanā, attaisam vaļā, nospiežam ieslēgšanas pogu, 3 sekundes plus mīnus vajag paturēt. Tad viņš ieslēdzās, 5, apmēram 6 sekundes, varbūt vairāk vajag, lai viņš sāktu darboties. Aha, ir. Ir 4 režīmi, hot white, hot black, red hot un fusion. Fusion, tas ir tas lilā oranžīgais, dīvainais režīms. Asums ir ļoti labs. Es safilmēšu. Safilmēšu šitos te gulbīšus. Nu, tā. Safilmēšu gulbīšus, lai jūs redzat, kāds ir attēla asums. Var uztaisīt fotogrāfiju. Šeit ir atsevišķa poga. Šī te poga. Vienreiz nospiežot ir fotogrāfija. Nedaudz paturot, ieslēdzās video ieraksts. Tā kā es safilmēšu, aha, video ieraksts aizgāja, safilmēšu gulbīšus. Vai šeit skaņa rakstās, es nezinu, bet tas jau nav tik būtiski. Viņš ik brīdim pārkraujās diezgan drīz patiesībā. Palielinājums ir, aha, palielinājums man ir zem šitā pirksta, reku ir palielinājums. Te bišķiņ grozos, mēģināsim pievilkt tos gulbīšus tuvāk. Nekustīgi turot, patiesībā attēla asums ir diezgan labs, pat ar palielinājumu. Interesanti. Interesanti ir tas, ka redzēt tur patiesībā ļoti tālu. Un ja vienā režīmā liekas, kad īsti redzēt nevar, var režīmus pamainīt. Tāpēc viņš nemainās? Ā, tāpēc, ka ir video. Nē, video laikā var nomainīt. Var pamainīt režīmu. Un varbūt citā režīmā būs labāk redzams, piemēram, tagad šita lielā attālumā, man te taisnā redzamībā ir kaut kāda 300-400 metri. Es neredzu neko dzīvu black hot režīmā. Tas nozīmē, ka melns rādās tas, kas ir silts, tas ir vissiltākais. Gulbīšus es šeit tūmā redzu, un vissiltākās tiem, protams, ir galvas un kakli. Rumpīši tāda vēsa rādās, tāpēc, ka gulbiem ir biezas palvas. Un tās nelaiž cauri siltumu. Vai, paskatīsimies tūlīt te. Te nekā nav. Kaut kāda akmeņa tikai rādās.
Nomainot režīmu. Nu, mainies. Aha, fusions arī. Fusions ir ļoti skaists. Kas ir vēsāks, tas ir zils. Kas ir siltāks, tas ir oranč. Ļoti, ļoti skaists režīms, bet es teiktu, ka pētīt attālinātus objektus ar to nav sevišķi parocīgi, jo viņš mazas detaļas nerāda. Var jau būt, ka vajag višķiņu paregulēt kaut ko. Jā, pieregulējot asumu, drusku labāk ir, bet nu labi, man šeit fusionā ūdens ir ļoti, ļoti daudz, nu, tā kā lieli laukumi, silta oranža ūdens, un uz tā oranžā es varbūt arī neieraudzītu pīli, piemēram. Tāpēc jāpamaina režīms. Man pašai personīgi patīk white hot. Bet okei, okay, ātri mainās režīmi. Pagai jāizbeidz. Visu laiku viņš patiesībā visu laiku filmē. Ļoti labi. Jāapstādina ieraksts. Fotogrāfija uztaisīta ar zibenīgi. Ļoti ātri saglabā fotogrāfija. Asums regulējās gan ar šito grozāmo, gan ar šito papildus. Lai jums nav jāliek roka priekšā, jūs varat te pie acis paregulēt, un tas ir diezgan ērti, kā man rādās. Tā, šito mēs izslēgsim ārā. Nu, slēdzās ārā 3 sekundes. Par šitiem modeļiem, protams, visur var palasīt. Var sameklēt internetā informāciju, visu tehniskās specifikācijas, jo šobrīd man šodien pirmo reizi rokās ir vispār principā pirmo reizi rokā ir HIC Micro vai Infirace. Pat paldies puišiem no veikala Diāna, ka iedeva patestēt, un es viņu spētu, nu kā jauns pircējs. Ja es tagad aizietu uz veikalu un nopirktu un paņemtu rokās, nu tad es apmēram tā arī pētītu šo te jauno ierīci. Tagad ir HIC Micro, kas ir mazāks, redzat, būtībā manas plaukstas lielumā. Viņš ir diezgan viegls, diezgan feins. Podziņas arī ir 4. Ieslēdzās arī diezgan ātri. Ātrāk nekā Infirace. Tas ir viens plusiņš, ātrāk nekā Infirace viņš ieslēdzās. Asums ir brīnišķīgs arī lielā attālumā. Arī es ļoti labi redzu tur tajos 300-400 metros. Krūmus un niedres un ūdens rožu lapas un pīli. Es redzu. Tie paši 4 režīmi nomainās ar šito pogu. Mēs kā pēc memory, droši vien tā ir paredzēts. Fotogrāfijas, video ieraksti, arī tūlīt, kur tie gulbi palika. Mazie gulbēni pīkst. Viņi ir aizpeldējuši tagad aiz niedrēm. Būtni ir šeit lejā aiz niedrēm, un es viņu stīri labi redzu cauri niedrēm. Tas nozīmē, ka jūs dzīvnieku varat atrast arī, ja viņš stāvais kaut kādas nepārāk bieza zāles vai krūmos. Nu, filmē tur īsti nav ko tagad, tikai mazi balti pleķīši starp niedrēm. Bet reāli ļoti ērti. Ļoti ērti šis ir vieglas aparāts. Bevrs kaut kur ir. Šis ir vieglas aparāts un ļoti ērti viņu lietot. Ir šņūrīts abiem diviem, var uzkarināt kaklā. Šis ir mazāks, man šķiet ir daudz parocīgāks. Maziņš manā rokā viņš iet iekšā pilnībā. Var ielikt kabatā kaut kur uz krūtīm, var uzkarināt kaklā, tas nozīmē, ka nu, jums būs viņš ļoti parocīgi uz kakla, un viņš arī nav īpaši smags, lai kaut kādu spiedienu radītu un kaut kādu smagumu sajūtu. Tā kā būtībā es teicu, ka šitas HIC Micro ir labāks. Cenas ir jāpaskatās internetā, to mēs papētīsim. Tur var izlasīt arī visas specifikācijas, var cekot papētīt, bet nu, šie divi. Šīs divas termokameras man šķiet ļoti labas. Attēla kvalitāte ir forša. Jūs redzat modeļu nosaukumus. Attēla kvalitāte forša ieslēdzās pa 3 sekundēm. Fotogrāfija, video ieraksts, 4 krāsu režīmi. Podziņas ļoti viegli vadāmas palielinājumā. Attēla kvalitāte šim Infirace ir drusku labāka palielinājumā nekā šim. Papildus regulējamais arī abiem diviem ir šeit augšpusē reku šitādas te podziņas ļoti ērti var pieregulēt ar abām rokām turot ierīci. Abus divus var uzlikt uz statīva, ja ir vēlēšanās, piņemsim, mednieku turnī uzlikt uz statīva, lai būtu brīvas rokas, varētu patiešo skatīties gan termokamerā, gan tēmeklī pēc nepieciešamības. Tā kā, nu, starpība ir izmērā visticamāk arī cenā. Man liekas, ka šis mazais ir labāks,
Bet šim atkal labāka kvalitāte. Nu, tad ir jāizvēlās katram pēc savas gaumas, kurš labāk patīk. Tā kā šodien mums bija Infrared un Hikmikro 2 termokameras. Skatieties mūs arī turpmāk, atcerieties nospiest podziņu laiku, padalīties savos sociālajos tīklos, obligāti abonējiet mūsu YouTube kanālu un meklējiet mūs arī TikTokā, Instagramā un visur citur. Esiet kopā ar mums un atcerieties, drīz sāksies abonēšanas kampaņa un būs fantastiska balva konkursā. Abonēšanas konkursā būs fantastiska balva, kā katru gadu. Tādēļ nepalaidiet garām, atcerieties, ka mūs var abonēt caur Latvijas mēdīju mājaslapu. Un arī šobrīd jūs varat iegādāties internetā gan mūsu žurnālu ikmēneša, gan arī pielikumu. Šobrīd jaunākais pielikums ir par putnu medībām un suņiem, kādus putnu medībās var izmantot. Visus mūsu izdevumus meklējiet, protams, tirdzniecības vietās un pirciet internetā. Esiet kopā ar mums, atbalstiet žurnālu medības un jaktei būt. Šaujiet garām! Kas tur ir pagrējis?